Labdien, Lemberkungs! Labdien! Kā ik nedēļa esam saņēmuši dažādas iedzīvotāju jautājumus. Sāksim ar jautājumu, ko portālā uzdod Solvita. Jautājums par plāniem izvietot ASV smago tehniku Baltijas valstīs. Vai ir normāli, ka mēs sabiedrību un valsts par to uzzinām no avīzes The New York Times? No avīzes nevis kādu diskusiju vai sarunu rezultātā. Tāda sajūta, ka ASV mūs uzskata nevis par valsti, bet par prastu zemes gabalu. Jā, var atbildēt īsi, faktiski īsi atbildot, neko jūs nepasakat. Jautājums ir sarežģīts. Un jāsaka tā, bruņošanās retikat dot ilgvaicīgu tādu drošības rezultātu. Parasti drošība vairāk dot pareiza sabalansēta ārpolitika, gudras sarunas, gudri veidot attiecības, lai balansētu intereses. Māka sarunāties un tikt sadzirdētiem. Nu, piemērs, pirmais pasaules karš, tad nekādas sarunas nebija. Sāka karot, un, nu, un ar ko tas beidzās? Otram pasaules karam bija mazliet cits scenārijs, nu, ne mazliet, bet cits scenārijs, protams, bet arī, faktiski, nemācēja sarunāties. Tu var skatīties šo jautājumu no amerikāņu interšu viedokļa. Amerikāņiem, nu tā, militārā spēka ziņā ar kaut ko var atbildēt krievi, vairāk ar neviens nevar atbildēt. Amerikāņu interesi, protams, jo tuvāk viņi izvietojas pie Krievijas robežas, vienlaicīgi Krievija tuvāk neizvietojas pie viņu robežas, jo viņi jūtas, nu, drošāk un stabilāk. Bet, ja tas ir tā, tad Krievi var teikt, bet jūs esat pie mūsu robežas, bet mēs neesam pie jūsu robežas. Mēs neizvietojam tankus Kanādā vai Meksikā. Mēs neizvietojam kodolieročus Meksikā, Kanādā vai Kubā. Amerikāņi teiks, mēs nevienam daļas jums uzbrukt. Droši vien, ka tas tā ir. Ja ir 10 tanki, nu, es uzskatu, ka viņi nevienu neapdraud. Tas jau tāds mācība lieta. Ja tanki ir 500 vai 1000, nu, tas ir uzbrukuma ierocis. Nu, kāds var uz to atbildēt? Jo vairāk viens otram pretī ir ieroču, jo tā dzirksteli var izšķilties ātrāk. Nu, mēs dzirdam par konfliktiem Afganistānā, tuvajos austrumos. Mēs dzirdam no rīta, tur kāds kaut ko bombardēja, kāds uzspridzināja. Mēs kā to uztveram? Nu, kā faktu. Neuztveram to personīgi, pareizi? Āfrikā tur kaut kas noticis. Bet te, kā teica ASV ārlietu ministra vietniece, fronts līnija Latvija. Nu, dzīvot pie frontes zonā, atkal ne. Savukārt, protams, Latvijas bruņotie spēki, nu, neko jau viņi te aizsargāt nevar. Līdz ar to, ja mēs esam vieni, nu, tad atkal ir. Tas nozīmē, ka mēs nedrīkstam nonākt līdz bruņotam konfliktam. Ir blakus kaimiņos Somija, kas ir neitrāla valsts, ir Zviedrija, kas ir neitrāla valsts. Latvija pievienojasies NATO. NATO ir piektais pants, kas garantē, ka ja uzbruks vienā, uzbruks visā. Bet šis te
bet lai būtu NATO pretirtenis, jāpiekrīt visām NATO valstīm. Cik viņi ilgi tur diskutēs? Nedēļu, divus gadus? Vai, teiksim, tie, kas tur aprīna pussalā dzīvo vai vēl kaut kādā salā, vai viņi tur neuztvers kā, nu, tur. Vienā pusē Krievi, otrā pusē Krievi. Viņi nezin, kas tā, kur tas atrodas vispār. Jā. Daudz, ka tas viss attīstās ļoti, ļoti slikti, tā kā tam noteikti nevajadzētu attīstīties pēc otrā pasaules kara. Nu, smags tas jautājums, smags. Smags tas jautājums, tagad Puķins paziņo, ka 40 balstiskās kodolraķetes, vismodernākās tiekot, saņems Krievijas bruņotie spēki. Tā civilizācija, diemžēl, neprot sarunāties. Tas ir ļoti slikti. Tas ir ļoti slikti. Bet, nu, ja jūs paņemsiet grāmatu, kur iet runa par ģeopolitiku, ģeopolitiskām interesēm, jūs viņu lasīsiet, nu, tad viss attīstās, nu, ģeopolitiskā cīņa, kurā viens lielais ģeopolitiskais spēlētājs grib pabāzt zem ūdens otru. Un pēc būtības iet runa par cīņu par resursiem, faktiski. Krievijai milzīgi resursi, loģiski. Jā, nu skumji, jā. Nu es uzskatu šobrīd tas, nu, tie, tas, ka tie notiek manevri un tā, un tie, tas tanku skaits un vēl kas tur, tie helikopteri, tas, es domāju, ka nevienu neapdraud, jā. Es saku, bet ja tas ir 1000 tanku, jā, nu tas ir reāli, tas ir uzbrukuma ielot, tas ir pilnīgi kaut kas cits. Nu, ja mēs veidojamies pa placdarmu kaut kur atkal, nu, tas nedara, es negribu tādā valstī dzīvot. Nu, tas ir ļoti bīstami, jūs savam. Nu, kā vienu godo galviņu un beigta balle. Nu, man bērni dzīvo Rīgā, nu, tad pirmais trieciens būs par Rīgu. Nu, kas tur vienu taktiskā kodolvēķi, te viss, beigta balle. Ventspils arī, nu, svarīga strateģiska vieta, Ventspils, Liepāja, cik viņi te objekti te ir. Es šausmas, ne? Bet, nu, Hirosimas Nagasaki uzmet atombumbas. Karš beidzās, cilvēki simtiem tūkstoši aizgāja bojā un vēl mira pēc tam daudz desmit gadu. Stāsts ir ļoti, ļoti, ļoti slikts. Tad varbūt pāriesim pie citas tēmas un portālā uzdod jautājumu, kā sokas tiesvedībā pret Sprūdžu par goda un cieņas aizskaršanu. Sprūdžs esot iesniedzis kasācijas sūdzību augstākajā tiesā. Jā, nu viņam tādas tiesības ir, iesniegt kasācijas sūdzību, tad kasācijas sūdzība, tas nozīmē, ka netiek skatīts jautājums pēc būtības, jautājums tiek skatīts tā, vai ievēlots ir procedūras, vai nav pārkāptas likumā noteiktās procedūras. Nu, to saka kasācijas instance. Jā. Nu, tā kā redzēsim, nu, tiesa lai lem, jā. Jānis Bērziņš portālā savukārt jautā, no nākamā gada lauksaimniecības un mežsaimniecības zemēm pieaugšot kadastrālā vērtība, vai tas ir tādēļ, lai valdībai nebūtu jāpalielina nodokļi, viņa palielina nodokļu aprēķina komponenti? Nē, nē. Tad zemes kadastrālā vērtība mainās atkarībā no faktisko darījumu izcenojumu, no faktisko darījumu vērtības, teiksim, pa vienu kvadrātmetru. Un arī pilsētā tas pats. Un ja darījumi par, teiksim, par hektāru lauku zemes konkrētā teritorijā ir bijuši par augstāku cenu, līdz ar to palielinās kadastrālā vērtība, jo kadastrālā vērtība jābūt pietuvinātai tirgus vērtībai. Un tad, ja kādam pieaug maksa par pieaug kadastrālā vērtība, nu līdz ar to, diemžēl, no tās tiek rēķināts arī nodoklis. Tad ir viena ziņa laba, viena slikta ziņa. Laba ziņa, ka jūsu zeme paliks vērtīgāka tirgū. Tad jūs varat, ja pārdosiet, saņemsiet vairāk naudu. Bet kamēr jūs nepārdodat, diemžēl jūs maksāsiet lielākas nodokļas. Varbūt otrādi, kadastrālā vērtība krīt, jo jūsu zemē tirgus vērtība mazāk, jums būs jāmaksā mazāk nodokļu.
Tā ir tā labā ziņa. Bet sliktā ziņa, ka jūsu īpašums maksāja, nezinu, 100 000, un tagad maksā 50 000. Tad kura ziņa ir labāk vai sliktāk? Atkarībā, ko grib darīt ar īpašumu. Precīzi, jā. Jā, nu, tā, kad cena augsta, nu, tad vajag pārdot. Tā, kad cena nokritusies, nu, jāgaida neko darīt. Tad Ventas Balss Krievolodas portālā uzdots jautājums savā pirmajā preses konferencē 9. jūnijā. Saka Švili esot paziņojis, ka no 10. jūnija Odesas apgabala administrācijā sāks darbu diennakts karstā līnija korupcijas apkarošanai. Un viņš jautā, kad tā būs Ventspilī. Mums sen ir līnija, mums ir telefons, karstais telefons, pa kuru var zvanīt un izteikt da jebkurus priekšlikumus un piedāvājumus. Mums pilsētā ir 40 pasta kastītes, kur var mest jebkurus priekšlikumus, sūdzības, ieteikumus un tā tālāk. Mums ir portāls, ja, kurā var reālā režīmā likt iekšā, ko uzskata par vajadzīgu. Mums ir iedzīvot apkalpošanas centrs pārventā, kur arī to pašu var izdarīt. Ja. Tā kā tas, ko taisās izdarīt Sakašvili, tas nekas absolūti jauns nav. Es pat teiktu, tā ir tāda... Mēs ne tāpēc to... Mums vienkārši interesē cilvēku domas, ja, un lai viņiem ir iespēja komunicēt. Pēc iespējas vieglāk komunicēt ar pašvaldību. Ja. Jā, ko es gribu pateikt? Ja kāds iemet zīmīti vai pazvana pa telefonu vai ieliek portālā, pat man nav pie rokas, tad tas tiek fiksēts kā iesniegums. Un ar viņu strādā kā ar iesniegumu. Un mēs dodam atbildi, kā jūs zināt, teiksim, Ventas balsī, jūs kalo Ventas balsī, mēs tur dodam atbildes. Tas nav mūsu pienākums, jo tā nav oficiāla vēstule. Ja arī cilvēki ieliek internetajā portālā mūsu, mēs tur dodam atbildi, arī Ventas balsī, kas vispār ir privāts portāls, arī tur mēs dodam atbildes, ja? Cilvēkiem tiek sniegts atbildes viņu jautājumiem. Ja, tā kā mums tas dialogs ar sabiedrību, mēs viņu uzskatām par ārkārtīgi svarīgu un būtisku, un arī es personīgi lasu marketinga nodaļu, kā arī es gatavotu ar tabuliņu, un es paskatos, kāda bija jautājuma un kāda bija atbilde. Vienkārši man tas ērtāk, jo kamēr es, ja es tur pats sākšu surfot pa visu internetu, tad man nebūs laika, kad strādāt. Nu, un runājot par Sakašvili, tas Ukraiņiem godu nedara, es pateikšu uzreiz. Ja, ja es būtu Odesiet, pie tam Odesā, Odesiet, tas taču ir, nu, tas ir brand. Tas nav Odesiet, tas nav Ukraiņas, tas nav Krievs, tas ir Odesiet, tas ir kaut kas īpašs. Un otrs būs atkal, nu, tur tajā Odesas tajā areolā, simtiem gadu, kas ir izstrādājies, viņa tad brīvpilsēta, faktiski. Nu, tur vienalga, kas varētu būt, bet, nu, importēt izbijušu, caukritušu prezidentu, vai ne, tur, amerikāņu ielikteni, tur, un ka viņš tur ieviesīs kārtību, svešs cilvēks svešās mājās. Nu, es atnākšu pie jums, nezinu, no rīta vai vakarā, viņš tā, nu, jums tur tas nav pareizi, tas nav pareizi, tas nav, cik jūs man ilgi cietīsiet? Ko? Nezinu, ilgi nē. Redz, ilgi nē. Nu, es būtu Odesiecies viņu ar kājām pa priekšu, lai viņš brauc savu Gruziju. Ko viņš tur meklē. Bet, nu labi, tā ir beigās. Es tikai tas ir mans viedoklis. Ja. Es viņu vērtēju ļoti, ļoti zem. Šo augstu vienkārši. Tad sākusies vasara, iestājas siltāks laiks un Emīlija uzdod droši vien daudziem Ventspilniekiem aktuāli jautājumu, vai pilsētā zālā jūs drīkst sēdēt vai nedrīkst. Varbūt var uzlikt informatīvas norādes parkos par to, vai drīkst vai nedrīkst sēdēt zālienos. Nē, nu, mums saistošie noteikumi. Tur ir jauni ierīkotos zālienos, gadu nedrīkst sēdēt, staigāt un tā tālāk. Nu, mēs neliekam tur uz katru vietā. Cilvēki jau redz, nu, tas zāle ir svaiga, vai viņi ir ieaugusi, jā. Nu, vai tad cilvēks to neredz, nu, kas tas var analizēt. Nu, teiksim, lielajā laukumā. Nu, tu tā zālīte sēta pagājuši gadu rudenī. Nu, gads nav pagājis, viņai jāieaugas, sakņu sistēma jānostiprinās. Ja tagad to sāks bradāt, pēc tam teiks paši, ka, kāpēc tā zāle tādiem pleķiem izbradāt un tā. Nu, cilvēkiem jābūt ar jāvērtē, jā. Un var jau redzēt, nu, tur, kur zāle ir padigusi un tā, nu, nevajag tur to darīt. Tur, kur zāle ir ar labām sakņu sistēmu, blīva un tā tālā, un tur jau nekāda problēma nav, ka jūs tur
stundu pagulēsiet. Tā kā, nu, tur viss ir atkarīgs no cilvēka veselā saprāta. Bet, ja formāli pēc saistošiem noteikumiem 12 mēnešu pēc zāles tur iestādīšanas vai iesēšanas, tur nedrīkst, neko, nu, nedrīkst staigāt un gulēt. Lielajā laukumā gan būšot mazliet savādāk, tur dekoratīvs tās piramīdas, tur tā kā nebūs paredzēts, es tā saprotu, kad staigāt. Nē, nu tā jā, nu redzat, tur, kur ir, teiksim, zālā ir leņķis pret dienvidiem īpaši, tur jau tieši saules stari 9 grādi leņķī. Nu, es gribu, tur gan laistīšanas sistēma ir, ja? Bet ja, teiksim, tur ir kādas, nu, nedēļa mums tāds kārtīgs karstums, kas var būt jūlija mēnesī, nu, tur ļoti grūti, lai tā zālīte izdzīvoja, ja? Jo mums jau tas zālais nav tā kā dienvidos, tur tā zāle tāda ļoti asela, tāda, nu, pilnīgi savādāks zālais, te jau tas zālais pilnīgi citam klimatam. Nu, cilvēkiem vajag vienmēr ar veselo saprātu pieiet, un tad jau viss būs kārtībā. Vēl Ventas balss portālā uzdots jautājums, kad beidzot nojauks ēku pils ielā 23 apnieciska iela ir slēgta. Nu jā, nu, un es aiziešu jums nojaukšu māju, jūs ko teiksiet labi, jo man liekas, ka viņai tur nepareiza fasāde vai kaut kas tur tā nav. Tas ir svešs privāts īpašums, ko aizsargā likums, un mēs varam kaut ko jaukt tikai likumā noteiktā kārtībā. Tātad, pirmkārt jau tas īpašnieks ir daudz reizes brīdināts likti sodi, un pašvaldības, starp citu, viņu ir to veikus tādu, nu, tādu nostiprinājumu nelielu veica, ja, lai tu nesagāstos viss, un piestādīja viņam rēķinu. Nu, un tagad, kad konstatēja, ka tā māja apdraud reāli Ventsvaldnieku drošību, viņam pirmais uzdevums mums jādot viņam termiņš, lai viņš pats to izdara. Tā kā viņš to neizdara, tad mēs varam, mums tas jāfiksē, likumā noteiktā kārtībā, tad mums ir jāliek jautājums uz domi, inspekcija viņš jāgatavo, nu, doma pieņem lēmumu. Tagad doma ir pieņēmis lēmumu, tad mēs to arī izdarīsim. Ja. Bet tā nav, un tā arī nevar būt, ja, kad vietējā vai kaut kāda centrālā vara paņems nojauks māju, ja, tā nevar būt. Tā kā, nu, jāievēro procedūru, tur neko nevar darīt, tāpēc arī tā iežogota tā teritorija. Bet šis ir tāds liels izņēmums no īpašniekiem. Viņš ir, nu, pēc manā domā neadekvāts, godīgi pateikšu. Ja. Jo savā laikā viņš privatizēja to māju, un no tā laika viņš nav pilnīgi neko darījis. Pilnīgi neko. Nu, būtu pārdevis, būtu saņēmis naudu. Tagad beigās viņš tur mēs ar viņu tiesājamies visu laiku, ja? Viņš tam tērē kā atbildētājs naudu. Kas viņam no tā labums? Nekas tam īpašam nodokļu viņam tāpat jāmaksā, zemes nodoklis tāpat jāmaksā. Es godīgi sakot, neredzu ne mazākā veselā saprāta pazīmes viņa darbībās. Bet, nu, kad tas lēma pats savu likteni? Ruta portālā uzdod jautājumu. Paskatījos aprīļa budžeta komisijas sēdi, kur sprieda par piedzīvojumu parku. Viens kungs gados ļoti aizstāvēja ideju par kristāla torni, kas ir analogs meža kaķim. Minēja argumentu, ka Berlīnē šī atrakcija esot ļoti populāra. Berlīnē vien ir 3,5 miljonu iedzīvotāji, bet cik Latvijā un vai tā summa 500 000 eiro nav pārāk liela? Visi pareizi, godātais jautātāji, pilnīgi piekrīt. Apvienotās Arābu Emirātos ir, tur ir tāds Ferrari centrs, un tur ir tāds tornis. Jā, mēs viņā tur arī braucu. Nu, protams, viņš Ventspilī pilnīgi nepiemērots, un tāpēc mēs arī no tā teicāmies. Un mēs nolēmām pilnveidot meža kaķi, un pirkt batutus, un to bērnu rotaļu namiņu, un citas atrakcijas, kas ir piemērotas Ventspils. Un nu, Ventspilī atrakts pirmkārt domāta Ventspilniekiem un plus tiem turistiem, kas atbrauc. Ja. Mēs netaisam kaut ko speciāli tikai turismam, tāpēc, ka nu, viņiem ļoti sezonāli ir. Ja. Mēs nevaram taisīt, un bez tam tas stāvēs tukšs. Ja. Tā kā es pilnīgi piekrītu, tāpēc mēs arī atteicāmies. Nu, nav pa ko uztraukties. Viss ir pareizi. Anna portālā vaicā Lemberga kungs. Skriesiet vai nojosiet Ventspils maratonā, un vai jūsu daļā draudzene arī nodarbojas ar sportiskām aktivitātēm? Jā. Nu, mēs abi nodarbojamies. Ja. Es katru rītu nojoju, ka braucu nedaudz, bet ar riteni, un man vingroju speciālos vingrinājumus, un arī ar mehānoterapiju nodarbojos. Ja. Kopā es cenšos apmēram pusotru stundu, man tas aizņem. Mana kundze ar nodarbojas, bet nu, ar vingrošanu. Ar nojošanu viņa nenodarbojas. Es katru rītu nojoju, man patīk, pāru, vienalga kāds laiks.
Nu, lūk, pat tad, kad tāds lietus un pat krusa, tad tāda laba sajūta, tad tev to seju tā kārtīgi nomazgā. Bet šajā pusmaratonā šogad es nebūšu vienkārši pilsētā, man tā sagadās, līdz ar to es diemžēl nepiedalīšos. Noslēgumā bet aicinu visus piedalīties, jā. Un noslēgumā varbūt novēlējums Līgo svētkos Ventspilniekiem. Jā, es novēlu visiem baudīt šo jauko mirkli, kad diena ir garākā, visvairāk gaismas, man tas ārkārtīgi patīk. Un man galīgi netraucē, kad pulksteni četros jau ir pilnīgi gaišs un var mierīgi spinningot tur līdz pulksteni 11. Un tu visu redzi. Man ļoti patīk, bet man ļoti skumdina, ka nākošā dienā diena paliek īsāk. Un tad tāda sajūta, ka cauri vasara nav sākusies un ah, Dievs, jau beigusies un tulīt būs decembris ar mazu gaismas brītiņu. Bet tu, tās tas ir cikls, tā kā priecīgas ziemas saugriešas. Lai nu, un novēlu visiem ne tikai atrast papardes ziedu saugriežos, bet arī visu gadu. Tad ar svētku sveicinājumu jums un visiem Ventspilniekiem šoreiz arī atvadāmies. Jā, paldies. Jā, visiem. Prieks.